Februāra mēnesis bijis izcils Vikitijā Laksai. Viņa atzina nevien par Eirolīgas februāru vērtīgāko spēlētāju, bet arī viņa parakstīja līgumu ar sieviešu NBA komandas Dallas Wings attiecīgi turpinājumu, kas viņai sezonas gaitā arī būs. Bet vairāk par visu šo veiksmīgo viņas nogriezni februārī. Īsāk varbūt sarunu viņai šit, bet visnotaļ gara sarunu bija par šo iespēto. Un tas notika īsi pirms šīs dienas spēlētājā. Spēles Eirolīgas ietvaros. Bijusi varena diena atzīta gan par Eirolīgas februāru labāko spēlētāju un parakstīts līgums ar Dallas Wings. Spēja aptvert, kas šajā dienā ir noticis pēc sejas izteiksmes, var liekas noprast, ka bijusi gara un piesātināta diena. Jā, noteikti emocijām bagāta gara diena, bet kopumā jau prieks par visu ir. Liels darbs visā ir ilgs liels darbs, gribēšana, varēšana un vispārējās. Un tie laikam ir tie darba augļi šobrīd. Esi Prāgā sezonas pēdējā spēle tieši Eirolīgas regulārajā turnīrā. Individuāli labsniegums komandai dažādi ir gājis. Šoreiz būs Akans un reiz tieši uz Itāliju. Bet par šo atzinību februāru vērtīgākā spēlētāja, nu, kas tas bijis par, ja tā var nosaukt, sprādzienu, kas ļauj to tik jaudīgu sniegumu arī parādīt? Ja godīgi man pat nav nojās, mēs neko tādu nebija gaidījis vai cerējis vai domājis par to atzinību. Protams, nenormālākais gods ir tomēr tā ir Eirolīga un ir ļoti liela konkurence mums šeit. Bet ir prieks par paveikto un jāskatās jau nākotnē. Es nezinu, es tā pieticīgi laikam te atbildēšu. Ir prieks, bet no. Dienas beigās jau tas ir komandas sports un komandas biedriņas atrada un izveidoja man arī brīvus metiens, brīvus iespējas un patīkamākais laikam tas, ka tās divas uzvarstījās tajā februārī Eirolīgā mums izdevās izcīnīt, jo Eirolīgā mums smaga sezona ir bijusi, būtu gribējis vairāk kaut ko sasniegt, bet šobrīd skaitā ir ej no dienas uz dienu, ir ļoti daudz vēl, kas jāsasniedz Itālijas čempionātā, tad arī uz to tā kā lielāks fokus tagad tiks likt. Simbolisks novērtējums, ko viņš tev pašai nozīmē vispār? Nē, nu, tas ir gods, protams. Tīpaši lasīja, kad arī neviena Latvija tāda nebija saņēmusi iepriekš, tad arī vēl apdomājies, ka diezgan feins, jo tomēr ir forši, ir patīkami, ka cilvēki novērtē un atzīst tev ilgto darbu. Pārfrāzējot, zinām teicieni, ka panākumu ceļu spārnos Dallas Wings. Kā vispār šis stāsts iesākās, ņemot vairāk ar Sietlu, ka Sietlas Storma komanda, kura te draftēja sieviešu NBA, jūs tās attiecības neizveidojās, kurā mirklī parādījās Dallas un vai arī varbūt bija no citiem klubiem interesi par tevi? Šogad bija, laikam jāsaka, pietiekuši liela interesi, laikam kaut kādu pēdējā mēneša laikā no pāris klubiem, kaut kā komandas vai interesi kaut kur no viens vai jūs puses atsijājās un tā izvēle nāca par labu Dallasai un tā ir iespēja, ko gaidījusi esmu diezgan ilgu laiku, ko arī vēlos paņemt un izmantot, bet ir daudz vēl, jo, protams, daudz, kas nezināms arī, nezinu, kā ir lietas, ko nevar paredzēt, bet iespēja man ir kabatā un vēlēšos šoreiz to galīgi nelaidīšu ārā no rokām un izmantošu. Pagājušajā jau tev sanāca gan ilgi aizspēlēties, bet palūkojoties tieši arī sieviešu NBA sezonas kalendārā un arī vasaras kalendārā, kas ir izlase gaidāms, tad tas gads tev izskatās, viņš nu, jau ir sācies jau trešais mēnesis, bet viņš tev izskatās būs vēl piesātinātāks, jo 30. aprīlī sākas NBA treniņu nometnes un 19. maijā jau sākas sieviešu NBA sezona. Un maijā jau sākas valstsvienības gatavošanās posmus uz Eiropas čempionātu un vēl jūnijā ir Eiropas čempionāts. Kā tu vispār esi aptuvenīji savu prātā šo visu salikus? Ir lietas, kas, protams, pārklājās un tur ir pareizi pieeja, pareizi komunikācija, to visu arī, tas viss tiks atrisināts, jo izlases loģiski es pievienošos varbūt ar noteikti ar novēlošanos, bet protams, ir patīkams satraukums. Tas ir mērķis, ko esmu gājis tagad ar iespēju un laikam pa vidlāko tāku man laikam nekad nav gribējies iet un tā arī izbaudīšu to vasaru ļoti daudz basketbolu un tā jau redzēt, kā viss saliksies, kā viss izdosies, jo vēlme spēlēt ir
sasniegt mērķi man ir, un es neredzu, kas būtu tas labākais šķērslis. Noteikti Gundars Vētra, valstsvenības galvenais treneris, priecājas par tevi, bet no otras puses, laikam, krati galvu, kas tad būs, ka Kitī tagad dosies uz Ameriku, nebūs ar izlasi, bet pievienosies nedaudz vēlāk. Varbūt jau kāda komunikācija ar izlases pusi ir par to, kā visu pareizi nomanedžēt, lai gan pašai būtu tā iespēja izmantot, gan arī izlase gūt arī labumu. Protams, komunikācija jau ir notikusi, izrunājām to, ir, protams, daudz jautājumzīmes, ir daudz noteikti arī gan par un pret, un viss kaut kādas lietas, ar kurām varbūt problēmas, bet laikam patīkams problēmas, ar kurām mums nāksies tik galā, bet, nu, manuprāt, tā ir iespēja, ko nevarēja laist garām. Kā viss atrisinās, kā viss tas pat arī nezinu. Šobrīd esmu tajā ceļa sākumā tieši skatoties uz vasaru, cenšos izbaudīt un nospēlēt labi šo sezonu, ko pavadu Itālijā. Pēc tam jāstās. Būs turpšo braukāšana, bet basketbols ir foršs. Un es neredzu tiešām, kā visu kopā mēs nevarētu, kāpēc mēs nevarētu to visu atrisināt. Un visi būtu ieguvēni arī ar Latvijas izlasī. Sasniek kaut ko augstā iepriekš, esmu par to runājis, kā bija iepriekš. Esam to gan diskutējuši, gan vēlējušies, jo tā vēlme visiem ir izlasē. Un viss izdosies, pārliecināt, ka viss izdosies. Var teikt, ka tev šobrīd ir tāda kā Ziemassvētku sajūta par to, kas tagad pēc sezonas. Jā, bet nu, necenšos pārāk tālu aizdomāties. Nu. Esmu iemācījusies, ka pārāk tā plānošana arī neuz ko labu nenoved. Ņem dienu pa dienai iespēju pie iespējai, un tagad tā bilde izskatās šādi, kā tā izskatīsies vēlāk, to es arī nezinu. Es domāju, ka viss, kā jau iepriekš teicu, viss būs kārtībā. Sezonas pēdējā spēlē Eirolīgā Valņas komandai pret Prāgu. Kas ir aizdara jums, kādi ir mērķi pašai? Šis ir ļoti smags jautājums, teikšu godīgi. Ar to, kā mums sezona Eirolīgā ir gaisa, kā komandai pa kalniem un pa lejām neko es neparedzēt. Protams, man gribas iet un uzvarēt jebkuru spēli, bet reālisti skatoties, tā ir top komanda mūsu grupā, kas nešaubāmi iet uz play-offu. Man liekas, mums nebūs arī divas pirmā starta piecinieka spēlētājs uz rītdienas spēli, tādēļ būs... Spēlēt būs smagi, bet es ceru, ka mēs komandu ar meitenēm varēs vienkārši noskaņoties, ka ir jāpabeidz uz labas noceres, mazāk kaut kādu prieku un gandarījumu tā Eirolīgas sezona. Sieviešu valstsvenībā jūs vienu otru atbalstiet, vienmēr arī cenšaties kaut kādu morāli pacelt arī noskaņojumu. Kāds būtu tavs vēlējums Anitei Šteinbergai un Aleksai Gulbai, kuras, nu, Anita jau ir nodrošinājusi savu klubu Eirolīgas izslēgšanas spēles Aleksai, šovakar viss izšķirsies. Ko tu viņām novēlu un ko tu tā kā arī pat gribētu redzēt, lai viņas arī izpildi laukumā? Protams, pašai arī būtu gribējies tur pievienoties, play-offā nokļūt, bet tie godīgi prieks, ka es ceru, ka arī Aleksa izdosies ar komandu nokļūt Eirolīgas play-offā, jo nu, spēlēt tur ir bautas, ja, bet tas nākamais līmenis, nākamais, ko nu, reāli visu sezonu arī ej. Novēlu metnēm veiksmu, lai viņām izdodas, jo... Augstā līmenī spēlēt basketbolu, un tur, kur tiešām katrai spēlē, katrai punktam ir vēl lielāka nozīme nekā regulārajā sezonā, tas ir patīkami, un tas tiešām tāds bauda tās spēles, tā kā tiešām ir jā.